Šogad Aleksandram Pelēcim aprit 96. Dzimšanas diena un 10. Reizi ar Talsu novada domas atbalstu tiek pasniegta Aleksandra Pelēča prēmija. Esiet mīļi sveicināti dzejnieka Aleksandra Pelēča 96. Dzimšanas dienā. 9 grāmatas no Talsu, Dundagas, Rojas un Mērsraga novadiem šogad tika izvirzīts prēmijai un lasītāju balsojumam. Aleksandra Pelēča dzimšanas dienā 10. aprīlī tika paziņoti rezultāti un prēmijas ieguvējs. Svētku pasākumu skanīgāku darīja dziesminieks Ēriks Loks, kurš katrai grāmatai, kura pretendēja uz prēmiju, bija piemeklējis raksturīgu skaņdarbu. Uz Aleksandra Pelēča prēmiju pretendēja Jāņa Vasiļevska un Guntara Cereva grāmata Karavīra ceļš. Šodien, nu jau ceturtdaļu gadsimtu, pēc Latvijas faktiskās suverenitātes atjaunošanas, šis temats ieņem stabilu vietu otrā pasaules kara vēstures pētījumu un disputu krustpunktā. To apliecina arī Latviešu leģionam veltītie daudzie zinātniskie un populāri zinātniskie raksti, grāmatas, foto un dokumentu krājumi. Šeit jūs redzat dokumentālu fototēlu, kas izvēlēts ir grāmatas vākam. Tas ir kara ziņotāja Jāņa Tālava uzņēmums, kas ir nofotografēts Volhovas frontē. Tāpēc, ka Teodors un daudz talsinieki ir bijuši arī Volhovā, mēs izvēlējamies šo izteiksmīgu attēlu grāmatas vārtam. Anna Skaidrītes Gailītes grāmata Tilts starp horizontiem. Arī par Fanijas vecākiem un vecvecākiem. Par viņas bērnību pēc Pirmā pasaules kara un tikšanos ar nākamo dzīves biedru, mākslinieku un izcilu sportistu Paulu Budovski. Friča Kristapsauna grāmata Senlolots sapnis. Bet Fricim dzīve ir bijusi ļoti grūti. Tēvs galējas, trūcīgi dzīvojuši, māte uzaucinājusi. Bet viņam palaimējās ar skolotāju. Ar skolotāju, skolas direktoru, trīs baiņu ordeņu kavalieru, Matīs Kalniņu, tas ir Tabitai vecvectēvs, Kalniņa Tabitai. Līdijas laikums grāmata Viena zeme, vieni ļaudis nav vienāda valodiņa. Nu mēs gaida autoveikalu. Autoveikals piebrauc, nu viss nu gaida, ka nu sāks pārdot. Uzreiz redz, ka brauc viens motocikls pa ceļu no tiem rītiem. Ablaksvāģi. Viens seidi iekšā tai blaksvāģi un šofers atkal nu viņu ved nu. Atbrauc pie to autoveikala, apgriežas, kas te tāds tur seidiekše? Mūsu deputāts seidiekše tur. Bet kā viņš pateikt labdien tiem cilvēkiem, kas tur gaida? Pateikt labdien vai kaut ko aprunties? It neko nē. Tās ļaužu balsis vajadzētu taču darīt pieejamas visiem atkal, jo mums par maz to ierakstu, kas tiešām adekvāti ļauj spriest, kā tad dažādās Latvijas pusēs runā. Viļņa Mitlera grāmata Dundadznika valad. Ievērojot autora modēlējumu šajā izdevumā, lasītājiem piedāvā iepazīt 20. Gadsimta dundzinieku sarunvalodu. Izdevumā iekļauta skaidrojošā vārnīca ietver ap 3700 vārdu un izteikumu ar valodas paraugiem. Antras Grūbas grāmata Neprātības un asprātības. Ola bija pirmā, jo no olas veidojas dzīvība. Ja nav ola, nav vista. Ja nav vista, nav ola. No olas izšķiņas vista, tātad ola ir pirmā. Neprātības un asprātības. Tausa valsts ģimnāzijas Neprātības un asprātības, autore Antra Grūbe. Ulda Lakševica grāmata Talsi kalnu un ezeru pilsēta. Šajā grāmatā apkopotas Anša Druviņa fotogrāfijas, kas parāda viņa kā Talsu iedzīvotāju un patriotu fotomākslas entuziasta skatījumu uz Talsu pilsētu dabu un līdzcilvēkiem. Šī grāmata man personīgi bija tāda iespēja iepazīt savu vecvectēvu. Teiksim, tas iespējas, kas man ir radies, ka viņš ir bijis tāds kārtīgs, ja strādājis, tad kārtīgi strādājis, ka viņam arī daudz, kas ir ļoti padevies. Un pats galvenais, ka viņš ir bijis sirsnīgs ģimenes cilvēks. Intas Metuzāles grāmata Talsu dendroloģiskais parks. Rita pamazām sāka kopt nolaisto baznīcas dārzu gar Kalna ielu, kur no vienas vietas bija sauguši kļavu sējiņi.
Viņa kopā ar dēlu Mārtiņu smagi nopūlējās, kamēr pamazām tas atguva normālu izskatu. Tā kā es ilgas kādas esmu nostarētājus pilsētas apstādījumos, tad ļoti dabīgi man iznāca tāpēc strādāt arī dendroloģiskā parkā. Galvenais sākums jau bija, galvenais atspirga pārts bija nolaists līdz pēdējām, bet nu pamazām iekopām. Kā arī Baibas Šūcānas grāmata sauc par Vaidi mūsu ciemu, kura ieguva Aleksandra Pelēča literāro prēmiju. Grāmata ir kā loģisks turpinājums agrāk veiktajiem pētījumiem un sarakstītajām grāmatām par lībiešiem, viņu tradicionālo kultūru, dzīvesveidu, vēsturi, mājvietām, Ziemeļkurzemes jūrmalā, ko veidojušas autores Valda Marija Šūcāne un Baiba Šūcāne. Grāmatā ir atspoguļota viena no Ziemeļkurzemes paša lībiskākā ciema dzīves Vaidei un tās ļaudīm. Kā jau teicu, šī grāmata turpinājums, savu ceļu turpinu, kā saka, saglabāt nākamām paaudzēm šo lībiešu ciemu dzīvi un Vaide. Manā uzmanības lokā bija jau sen, bet nekad es nebiju iedomājusies, ka var par šo mazo ciemu, kurā bija sākumā tik četras mājas, uztaisīt arī grāmatu. Pēc lasītāju balsojuma trešo vietu ieguva grāmata Viena zeme, vieni ļaudis, nav vienāda valodiņa, otrajā vietā ierindojās grāmata Tilts starp horizontiem, un pirmo vietu ieguva grāmata Ulda Lakševica grāmata Talsi, kalnu un ezeru pilsēta. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.